Saime ir nodevusi komisijām mana balss.lv iniciatīvu. Kā jūs to vērtējat? Nu, es esmu ļoti priecīga, ka šo iniciatīvu pieņēma, jo mēs jau 1. jūlijā par to balsojām. Tas bija viens vienotības priekšlikums, ko es virzīju arī Lolita Čigāne. Un pirmā reize mūs pārbalsoja, bet vakar saime pieņem šo iniciatīvu, un viņi ir ļoti svarīgi tieši demokrātijas veicināšanai, kas ir viena no vienotības mērķiem, arī veicināt tieši cilvēku līdzdalību. Un šī ir tāda iniciatīva, kas nāk no mana balss portāla ar saukli Atver Saimu. Un proti, turpmāk būs tā, ka ja 10 000 cilvēku parakstīsies šai internetu vietai, tad šādu attiecīgo projekti, ja priekšlikumu virzīs uz Saimu, kur komisija apskatīsies, kas tur ir iekšā, un tad mēs varēsim spriest, vai to virzīt tālāk un kādā veidā. Tā kā pilsoņu ierosinājumi tiešā veidā nonāk Saimā, un es gribu arī uzsvērt, ka ļoti līdzīga iniciatīva pašlaik ir jau pieņemta visā Eiropas Savienības līmenī, ka tur būs tā, ka ja 7 valstīs kopā 1 000 000 cilvēku parakstīsies līdzīgā veidā kā savu pilsoņu iniciatīvu, tad arī to virzīs uz Eiropas līmeņa likumdošanu. Tā kā tas ir viens tāds ļoti būtisks veids, kā mēs cenšamies patiešām atvērt Saimu, lai cilvēku un sabiedrību gan individuāli, gan tādā plašākā 10 000 parakstu veidā justos, ka viņi var ietekmēt, par ko mēs tur spriežam, un kā mēs pa to visu tad arī varam atbildēt, ja nu kaut kas mums liksies jāmaina vienādi vai otrādi, tad arī Saimas komisija un atsevišķi locekļi varēs atbildēt, kā mums tas liekas pareizāk. Kā jau mēs visi zinām, Latvijā ir arī ļoti svarīga šī iespēja veicināt tautas nobalsošanu, jeb referendumu. Tas ir tāds drusku komplicētāks veids, kā pilsoņi var rosināt atsevišķus likumus. Un šis būs tāds vieglāks, kā es saku, pilsoņu iniciatīvu kolektīvo iesniegumu veids, kā rosināt savus priekšlikumus Saimai. Tā kā es esmu ļoti apmierināta, un es domāju, ka arī mēs varēsim to visu lietot, lai veicinātu citas iniciatīvas. Jau tagad ir tā, ka ļoti bieži komisijās nāk sabiedrisko organizāciju pārstāvu, ko varbūt vienmēr nedzird, bet tur mēs ar tad centīsimies vairāk atvērt Saimu dažādos veidos, publiskot, ko mēs tur izdarām, kā varbūt ar e-peticijām vēl iesaistīties. Tā kā tas ir gan man personīgi ļoti svarīgs mērķis demokratizēt šo līdzdalību dažādos veidos, un arī, kā jūs varbūt zināt, vienotības programmā tas uzsvērts.